23 km ir Gulbene Alūksne pa sliedēm. Pietura Gulbene. Pietura paparde. Sākot no 57. Gada līdz šim laikam, tas vilciens bijis mans galvenais satiksmes līdzeklis. Pietura pūriņi. Dzelzceļš vienmēr ir bijis slavens ar savu perfektumu, precizitāti. Mēs uz api braucam ballēs. Alūksnes ar Bānīti, jo atpakaļ ar varēja atbraukt. Pirmā bučošanās jau man ar puisi bija tamburā. Viņš bija noskatījies, bet man jau bija tikai 16 gadi, bet viņš darbības bija atnācis. Māte vai traka palika. Ar vilcienu joprojām ļoti daudz izvēlas aizbraukt, ogot vai sēņot. Un viena no šīm vietām ir Dunduru pieturas punkts. Pietura Dunduri. Es vispār nevaru iedomāties, ja tā vilciena nebūtu bijis. Pietura Alūksne. Ir prieks, ka mēs spējam 200 km attālumā no Rīgas radīt arī interesi citu kontinentu iedzīvotājiem ar savu unikalitāti. Tiem vietējiem arī ir drusku tāds patriotisms, ka viņiem tā drusku lepojās, ka viņiem tur ir tāds dzelzceļš. Nē, nu tā ir laime, ka vilciens iet.